Sirds slimības ir izplatītākais nāves iemesls pasaulē. Ik gadus no sirds un asinsvadu slimībām mirst 17,5 miljonu cilvēku, tomēr risku saslimt ir iespējams mazināt, ievērojot veselīgu dzīvesveidu pamatprincipus – fiziski kustēties, pareizi ēst un nesmēķēt. Kā atklāja kardioloģi Āsnāte Ošāne, nemaināmie riska faktori ir iedzimtība, vecums un dzimums. Saslimstība ar sirds slimībām strauji pieaug vīriešu vidū pēc 40 gadu vecuma, sievietēm pēc 55 gadu vecuma. Pēdējās statistikas dati liecina, ka sievietes nepietiekami tiek novērtētas, nepietiekami tiek ņemtas vērā viņu sūdzības. Un rezultātā beigās apkopojot statistikas datus, tad sieviešu mirstība un saslimstība ar sirds asinsvadu slimībām izrādās ir lielāka, jo sievietēm biežāk tomēr ir cukurdiabēts, biežāk ir aptaukošanās. Un arī viņu sūdzības attiecībā uz sirds asinsvadu slimībām nereti ir nespecifiskas, viņas nav tipiskas un klasiskas. Turklāt sirds un asinsvadu slimības arvien vairāk piemeklē gados jaunus cilvēkus. Lai izmeklētu sirdi, tiek pielietota elektrokardiografija, veloergometrija, bet viena no pamatizmeklēšanas metodēm ir ehokardiogramma, kur izmantojot sirdi var redzēt telpiskā trīs dimensiju attēlā reālā laikā. Ehokardiografijas metode tās laikā mēs novērtējam sirds anatomiju, redzam bārstules, vizualizējam dobumus, sirds sieniņas un to kustības. Ir virkni sūdzību, kas var liecināt par to, ka motors nestrādā īsti tā, kā vajadzētu. Piemēram, jūtams elpas trūkums, izveidojusies kāju tūs, ka piemeklē galvas sāpes un reiboņi. Tās sāpes krūtīs, kas būtu tās aizdomīgās sāpes, kad mums ir jautājums, vai kaut kas nav kārtībā, parasti tā saucamā stenokardija. Tās ir sāpes aiz krūšu kaula, kurām ir dedzinoši raksturs, spiedoši raksturs, un viņas parasti asociējās ar fizisku slodzi. Miera stāvoklī šīs sāpes vai nu mazinās pāriet, vai arī pēc īpašiem medikamentiem, piemēram, nitroglicerīns noņem šīs sirds sāpes. Vēl stenokardija var izpausties kā tirpšana kreisajā rokā, kaut kāds diskomforts zem kreisās lāpstiņas, varbūt diskomforts kakla rajonā, kamola sajūta kaklā, apakšžoklī varbūt kaut kādas nepatīkamas sajūtas, it kā zobu sāpes. Kardioloģi Ošāne iesaka vienu reizi gadā veikt profilaktiskās pārbaudes, no kurām daļu ar atlaidēm var veikt veselības centrā 4, kas februāri pasludinājis par sirds mēnesi.